Re, viss ēters ir te! Bet nu tā tad vēlreiz stāsts reportāžu par to, kas notika pie Rīgas Rātsnama Rīgas domas sēdes laikā, kurā tika lēmts par pieminekļu uzvaras parkā demontāžu. Politiskā partija Latvijas-Krievas Savienība, kas bija pieteikusi protesta pasākumu, nesaņemot tam atļauju ne no pašvaldības, ne no tiesas, vakar aicināja cilvēkus nepulcēties pie Rātsnama. Tomēr arī paši Latvijas-Krievas Savienības pārstāvis savu aicinājumu neievēroja un domas sēdē sākoties mēģināja sākt nesaskaņot piku. Policija uz to reaģēja operatīvi un aizturēja četrus nesaskaņotā pasākuma dalībniekus, viņu vidū arī partijas līderi Tatjana Ždanoku. Vecerīgā šodien atradās liels skaits valsts un pašvaldības policistu, tai skaitā arī specvienības, kas no visām pusēm bloķēja piekļuvi Rātslaukumā. Abās laukuma pusēs pulcējās ap 200 cilvēku, kas pauda policistiem savu neapmierinātību. Lielākais cilvēku skaits bija sapulcējies laukumā pie okupācijas muzeja. Ieradušies bija gan pieminekļu uzvaras laukumā aizstāvi, gan arī tā sauktie antifašisti, piemēram, Aleksandrs Gīmants. Pastāstīsiet, kādēļ jūs šeit ieradāties? Pastatieties, kas notiek. Es esmu rīdziniets, man interesanti. Es neko neparkāpu. Tāpat bija arī cilvēki, kas atbalstīja pieminekļu nojaukšanu un pauda atbalstu arī Ukrainai. Starp abām pusēm brīžam veidojās āsas diskusijas. Bet tas ir Latvijas, tev nav niks par tevi, bet Ukraina. Man ir. Kas? Man vienkārši es godinu savu valsti, nevis kaut kādu cīnu. Bet mēs dzīvojam brīvā valstī, nevis Krievijas federācijā. Mēs varam vilkt jeb kādu karos. Īs pēc pulkstens trījiem policija cilvēkus no okupācijas muzeja apkārtnes novirzīja uz Grēsinieku ielu, kur turpinājās sastarpējās diskusijas. Nāc atpakaļ, nāc šo draugs atpakaļ. Viņi trogat. Paņem izsmēķi. Viņi nikto, viņš nav tiesības viņu apturēt. Viņš izmetas izsmēķis. Viņi nikto. Ko viņš neko nerē? Lūk, policija, nākiet, reku. Iesniegums, nu man cik, paņemiet viņu dziedlus. Taču nekādiem nopietnākiem asumiem un sadursmēm attīstīties policija neļāva. Pulkstens ir gandrīz pusi 5 un Rīgas domē noslēgumam tuvojas diskusijas par pieminekļu uzvaras parkā likteni un izskatās, ka noslēgumam tuvojas arī cilvēku pulcēšanās šeit. Līdz pulksteni 5 pēcpusdienā vairums sanākušo bija mierīgi izklīduši. Kopumā nesaskaņotā pasākuma laikā policija aizturēja 7 cilvēkus. Vienu par sīko huligānismu, vienu par militārās agresijas slavinošu simbolu izmantošanu publiskā vietā, vienu par totalitāro režīmu simbolu izmantošanu un 4 minētos Latvijas-Krievas Savienības aktīvistus par nesankcionētu piketu. Ģirds Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Olofs Peršavics, Latvijas televīzija.